Nu, jūsu sejas ir tik pazīstams, bet noteikti katrs klusībā domā, nu kāpēc tas krastiņš neuzdod jautājumu, ar ko tad nodarbojas vīrkungs vienā teikumā? Kāpēc neuzdodas jautājumu? Es uzdod jautājumu. Es saku, daudz mājās domā, kāpēc es līdz šim vēl neesmu uzdevis šādu jautājumu. Vīrkungs pats var pastāstīt, bet viņš ir rakstniecības, teātra un mūzikas muzejā. Ko tu dari? Strādāju. Jā. Viņš ir zinātniskais līdzstrādnieks. No, tagad jums visiem ir skaidrs, jā, jo ģimenes lietās ir jābūt skaidrībai. Lūdzu, Aldi, tātad liec foto, ja viņi raksturo. Pusotra minūte, laiks skrien vējas pārņemt trešajā uzdevumā. Varat sākt? Jā. Lūdzu. Tas ir puisis ar bārdiņu un ūsām. Un ar bārdiņu, bārdiņu. Un tādas, tā kā krišnīta krēlītas maziņas apkārt, gaišāks, pa posmiņiem četras gaišāks, četras tumšāks balts krēlītas. Uzacis līdzīgs jumtiņā. Jumtiņš nav noteikti tādas līdzenas. Un, labi, izdomās pēc tam. Un mati tāds dzeltenas ezītes izbalināts, no visi mati gaisā sastīvināti. Labi. Starp acīm ir tāda kā rēta vertikāla. Tā. Un uz kreisā vaig arī tāda kā rēta, tā kā pumpa, kaut kas tāds reliefs. Tā. Uz kreisā vaig. Uz labā vaig dzimumzīme. Paga. Tā, tagad deguns ir. Deguns ir. Tagad acis tiešām, kādas acis? Tādas šauras, ārējie kaktiņi tāda sašaurināta, bet ārējie kaktiņi līdzīgi tā vai ar noslietu uz leju? Uz leju nokrēn, bet starp acīm tā kā rēta vertikāla. Ah, varētu būt. Tā. Tā, kaut kas vēl pietrūkst. Jā, piere. Piere, pie ādas matiņi tumšāki. Piere pēc frizūras var piemeklēt. Nu, jā, pie ādas Viss! Vēl gan bija 5 sekundes, ieviņu, lūdzu. Pēc kā tā kā varētu būt. Nē, vēl tās kādreiz jau tās jā. Prieka izpausmes ir pāragras, bet, nu, te ir, tas ir tiešām, tas ir viņš. Cienījumie skatītāji, tas, ka Ingmārs Čaklais ir Māra Čaklā dēls, to es jums pateikšu. Bet kas ir Dacīti Čaklā, to pateiks Ingmārs Čaklais, ar ko nodarbojas. Es arī varētu dot Dacē iespēju pašai pateikt. Nu, kas tad tu esi? Es esmu pēc profesijas, esmu juriste, bet strādājies, nu, var teikt, notāra palīgs es esmu. Nu, tad tagad ar mums ir visiem tā bilde klāra, un es aicinu Dacīti, jums ir jāliek foto, un Ingmārs rakstījos. Tāpat pusotra minūte. Lūdzu. Vai die, tā ir meitene. Jā. Viņai ir pumpa uz lūpas, nē, tāda, nezinu, kaut kāds ir veidojums, un mati tādi izpūruši apakšā pie kakla. Mm-hmm. Viņai ir džemperītis un... Pumpa tas veidojums ir skatoties labajā pusē, ja? Jā, no tevis skatoties, mm-hmm. Jā. Jā. Viņai ir tāda tā, krekliņš apakšā, nē, bet bez apkaklītes un džemperītis. Bez krēlēm viņa ir, ja? Ko lūdzu? Bez krēlēm viņa ir. Jā, viņa ir bez nekā, viņai ir divas pumpiņas uz kakla. Divas dzimumzīmītes. Smukas, starp citu. Tā, varam iet kaut ko tālāk? Tās dzimumzīmītes neredzu. Nu, tas tā. Nekas, tas jau tev it kā neskar. Tā. Uh-huh. Tis nepareizi. Nu, tā ātri saliec vienalga kaut ko tā paši. Mati gari, ausis līkas, viss degums nepareizi un acis smukas uzacis arī ir. Piere spīd. Nu, ir salikts? Nu, nē. Nu, sauļīte. Nu, kā tu tā Lai, man? Lai, nu, pilnīgi. Nu, pagad es tālstīšu. Pagad tev vīrietis sanāca. Iepriecinies skatītājus. Tas sanāca vīrietis finālā. Ar līkām ausīm, lai būtu. Nu, tā. Vēl ir 15 sekundes. Es tev netraucēju šo. Nē. Brīva improvizācija. Tā, tu man, jūs jau saprotaties pat bez tā, vārdiem. Nemaz te jau es, vai es vārdi ir lieki. Ir. Ingmār, ejam skatīties. Uzņemās viss atbildīgi. Kāpēc ne? Gandrīz jau tad nemaz. Kāpēc bija tāda doma, ka nokļūdījās saulīte? Nepareizi. Te gandrīz vārdus maliņas te. Jā, es kaut kā pilnīgi nezinu. Skatoties. Es tev saprastīju, viņai kaut kā. Gandrīz. Bet interesanti. Vai ne? Tas ir pārsteigums. Nu, tad tāds spēles beidzamais uzdevums, 10 vārdi, kur faktiski viss spožāk jūs varat nodemonstrēt savu saprašanos no pusvārda. Skaidro Ingmārs un Dacīti ieņem pretī vietu. 2 minūtes, 10 vārdi. Tad vēl nevar. Vēl nevar, jā.
Tagad var, ja? Jā. Labi. Kur saliek fotogrāfijas? Albumā. Brauc taisni un pēkšņi mašīna met uz vienu pusi, kā to sauc? Met pa labi, pa kreisi. Nu vienalga, nu. Pagriežās. Nu, bet kā to sauc? Pagrieziens. Ģeniāli. Mums bērns mājā pieskata kas? Auklīte. Aukle. Tā autortiesība balva, par ko tu zini, ir tāda apzīmē ar astotnieku apgāstu. Bezgalības. Ģeniāli. Dziesmai ir pantiņš un? Piedziedājums. Super. Uldis man ir kas? Brālēns. Lieliski. Ejot pie draugiem pirmo reizi, nes ko? Salsmaizi. Dāvanu. Vispārēji tādu, jā, jā, līdzīgi. Dāvanu? Balvu, nē. Nē, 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 nē. Tā kā dāvanu tas ir domāts? Nu jā, es eju tur un nesu. Cīmu kukus. Jā, lieliski. Ja es tev uzzīmēju tā ātri štrihiem, kas tas ir? Skice. Nu, parodējot. Nu, mākslinieks uzskicē, Bentiņš uzzīmē man, kas tā ir. Pap. Jā, okei, okay. Ejam tālāk. Nāk miegs un tad tā esi ar roku, tā dumjas kustības, kas tas Žalās. Ir? Žalājas. Jā. Un raupš kā? Nu, ir tāds materiāls, ar Smēšu ko... Smēšu papīrs. Jā, lieliski. Tas atgriežamies pie tā. Tas nav sarš vai kaut kas tam vajadzīgs. Kas ir tas, kas viņu zīmē? Komiķis, nē. Nu, ir vārti, meklēs. Ā! Es nevaru pateikt tagad. Vēl ir laiks pusminīt. Jā, jā redzi. Karikatūrā. Jā. Jā. Pilnīgi pareizi. Rekordātrumā. Spoži. Teicamais uzdevums jums arī grūtības nesagādās, kā Ingmārs teica. Viegli, lai tad dominē šis vārds šajā spēlē viegli arī ir. Kopā ar jums pusotru, ne, divas minūtes, lūdzu. Liela gudrība grāmata, kur ir visādi šķirkļi. Enciklopēdija. Ka piedzerās tad cilvēks? Paģirs? Nē, viņš strēpīja. Papreikst. Jā. Jā. Veikalā, kad ielauž zagļi, iedarbojas? Signalizācija. Ka es tev teiktu visādas smukas vārdas, ko to kopā teikt, ka es tev saku? Kompliments. Liels lakats ar gariem diegiem apakšā, kas tie diegi ir? Vilaini, nē. Nē, Barksts. Jā. Apaļi, zaļi, šausmīgi, garšīgi aug ārā visvēlāk novāc rudenī. Cidonīs? Nē, dārzeņi, zaļi. Ķirbi? Nē, nē, kabači. Nē. Ielāps uz ielāpu nedadz dūrienu. Cipoli? Nē, labi. Ko met un tas atgriežas pie metēja? Bumerangs. Es runāju... ko runā Anglijā? Monologu. Nu, labi. Jēziņā. Atpakaļ. Nu, tas zaļais dārzenis, nu, štovēti. Kaposti? Jā, bet kā tu apaļo sauc? Kaposti galva. Jā. To, ko metu un atgriežos, tu pateici? Jā, 8.90. Vārdnici ir arī citas valodas. Nav vairs tika pieminēts vārds valoda, neskaitas. Ka es pirmo reizi aizēju pie draugiem ciemos, ar ko es pie viņiem nesu? Ciemkuku? Nē, pirmo reizi. Es jau teicu. Nu, viņa teica. Labi, kur ķerpelis? Atvaino, vēlreiz jautājumu. Kur ķerpelis? Kur ķerpelis? Jā. Ar ko? Ar lamatiņām. Kā to sauc vēl? Izroka mežā bēdra pārklāja zariem, kad tur kāds iekrīt, kur viņš ir iekrītis? Vilku bedrē. Nē. Tur pat jau bijis lasdiņš tāds, jā, iekrits. Galvenais divai ir mūstīt. Ko es tur tā aizsēdējies, vairāk nebūs vārdu, spēle ir beigusi. Es tā cerēju, ka tomēr jūs būtu retā no tām ģimenēm, kur sasniegt maksimālo punktu skaitu. 40 cik šajā spēlē var, bet, nu, nekas nesanāca, bet uzvarējuši jūs esat, jo jums ir 36 punkti. Un drosciņ mazāk ir čako ģimenē, drosciņ mazāk, bet tur pat jau vien arī ir. Tātad vēlreiz es jums... Tiešām izsaka cieņu par piedalīšanos šajā spēlē. Saprašanos no pusvārdu nodemonstrējāt spīdoši. Nu, man atliek jums cienījumie skatītāji novēlēt tāpat, cik šovakar piedalījās stipras ģimenes, tad lai šajā valstī katrai ģimenei būtu, nu, ja nu ne katrai savu vasarnīci, tad vismaz viena tāda skaista klētiņa no guļbūves. To jums arī novēlam un nākamajā pirmdienas vakarā to tiekamies. Paldies!